tauta maz ievērojumu cilvēku skaitu. Es savu uzrunu gribu runāt ar Dzejoli, kurš ļoti nepatika Godvalim. Es ceru, ka jums patiks. Un tas ir veltījums valdībai visiem tiem, kas mums noveduši šajā situācijā. Kur cinismam drausmīgam saknes jums rodas? Nav bailes no tautas, no taisnīgas roda. Pat svēri, pat savējiem rūpējas vairāk. Kas esat jūs? Sakiet bez vairīšanās. Kā varat jūs cilvēkiem skatīties acīs? Ko nākošās paaudzes par jums sacīs? Ar raizēm un asarām jūsu darbs sacīs. Jo visa Latvija par jums sacīs. Un tā ir Čekas meitenes komanda. Un tie ir sarkanās partijas bosi, kuri nebeidz un nebeidz mūsu un Latviju bosi. Kas jūs apturēs, nopels un sodīs? Lai tikai radītājs jūs to darīs. Mīļie cilvēki, ceļamies, nebūsim naivi. Mūs laupīt un plūstīt nav atļaus nevienam. Un tas, kas tā dara, nav cilvēka cienīgs. Pilnīgs nopelnums tā nav atļaus nevienam. Nav šai valsti tiesas varas, kas ļaunāk, kas trakāk, tas arī dara. Un tāpēc ir notas tā kā ir, būt var nebūt Latvijai šaura jodinišķi. Un tāpēc teiksim vienā balsī. Nav cilvēks ierīgs dzīvot tādā valstī un nost ar tiem, kas visu to balsta. Mēs gribam dzīvot brīvā valstī. Varbūt tas tādi notiek arī pasaules galē. Tad var saprast un pacīt, ka tu svelti savā alā. Bet jēgas, bez izpratīties to darā. Jūs pirstāvas trunus dušo varā. Un pēdējais, šitas saiets, saprotiet, tas ir tikai tāds tvaika nolaišanas saiets. Es aicinu jūs visus 18. novembrī. Uz Latvijas glābšanas sapulti, šeit pat, visu tautu, visus nešķirojot tautības, nešķirojot skolotājus un vispārjos, tikai tādā veidā, ja mēs iepludināsim pilnu malu, sanāksim uz Latvijas glābšanas sapulti, un sapulti smērķi būs nevardarbīga Latvijas varas vaiņa. Izvēlēsim pagaidu valdību, ar šitiem visiem pateiksim nost, un ar to tikai mēs varēsim atjaunot pensijas un vispārjo, līdz tam laikam jūs nekas nebūs. Paldies par